Pēdējā laikā Latvijas kultūra telpā aktualizēta kara tēma. Arī Dailes teātrī pirmizrāde piedzīvojusi izrāde par karu, droši kā tankā. Tas ir stāsts par otrā pasaules kara pēdējām dienām, kur gluži kā anekdotē pamestā tankā satiekas latvietis, krievs, baltkrievs, tadžiks un čehs. Satiekas arī viņu atšķirīgie temperamenti, ticības un pārliecības par dzīvi, dievu un attiecībām. Pieredzējušā karavīra Ziedoņa Ločmeļa stāsts uz trim lapiņām dramaturģiskā darbā pārvērtusi Leldi Stumbre. Ieskatu izrādē un skatītāju reakcijas uz redzēto sagatavojusi Madara Rudzīte. Vakars ir tik un tā aiziet tankā! Ražīt tankā! Andrejs iet vaiska tankā! Stāsta autors Ziedonis Ločmēls mācīs aktieriem arī karavīriem raksturīgās kustības un uzvedību. Lai iepazītu kara apstākļus, izrādes režisors Mihails Gruzdavs kopā ar aktieriem viesojušies Ādažu militārajā poligonā sēdējuši īstā tankā. Īpašs uzdevums Elīnai Dzelmei. Viņa tēlos skarbu armijas seržantu, kurš tikai karam beidzoties saviem padotajiem atklāja, ka ir sieviete. Es uzskatu, ka cilvēks piedzimst ar tieksmi karot. Vai tā ir paša tīrīšanās, vai tā ir kaut kāda, es nezinu, kāda programma cilvēkiem, vai tas ir visu laiku lielais bizness, es nevaru atbildēt šo jautājumu. Tie nabaga zaldātiņi, kas raudādam pirmo reizi dzīvē lūdz Dievu. Kāpēc viņi to dara? Tikai tāpēc, ka viņiem vairs nav nevienas kā palīdzību cerēt. Kara laika traģikomēdijas skatītāju vidū visu paaudžu ļaudis un atšķirīgi iespaidi. Izrāde bija diezgan daudz farses, mazliet meksikāņu seriālu, nedaudz kvalitatīvas drāmas. Man šķiet, ka būtu mazliet labāk, ja Vasilijs tik ļoti neizskatītos pēc Šarikova. Uz ļoti, ļoti sāpīgām lietām caur tām sāpēm vajag reizēm arī drusiņu. Paskatīties no komiskās puses. Raši, vecā mamma zināja tautas dziesmas. Es rakstu savu dzeju. Tās ir divas dažādas lietas. Ja? Nu. Ne, bet tu noskaiti kaut kādu savu dzejoli. Jā. Bet raksti kā Majakovskis. Šitas te Ļermontovs. Es to komēdiju neredzu. Es te redzu tikai traģismu. Tu esi slikts cilvēks, tu visu laiku lamājies. Režisori prāt droši kā tankā ir stāsts par bailēm. Man 11 gadīga meita atnāca no skolas, kad sākās viss tas Ukraina notikumus. Atnesa man karti un parādīja, ka viņas sarunāja draudzini, ka viņi ir radinieki Austrālijā, tas ļoti tālu, ka mēs nākam nedēļu brauksim. Gruzdavs pārliecināts jaunajai paaudzei jāzina savu pagātni, citādi tai nebūs nākotnes. Madara Rudzīte, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.